Vasarā es uzlēju ūdeni un viss notiek. Ziemā tas kalns jāpreperē un jālīdzina. Špūre jāsaldē. Pazīst jau mūsu, var teikt, visā pasaulē. Ja? Visi brīnās, ja? Kāds tev tramplīns ir. Nu, viņi zina jau tagad, visi zina, ja? Ka man mājās pašā pagalmā ir uztaisīts tramplīns un pa to mēs lecam. Ja? Un tādi super rezultāti. Ja? Viņi sauc pa buru, jo pakaļais gals, nu, varam redzēt, ja, stingri īsāks nekā priekšgals. To atlecies un tev ap pirksgaliem jādabū un tā slēpe virs tā horizonta. Nu, un tad sāk strādāt šitā bura. Tu gulies virsū un viņš tev tur, ja, tā kā gaisa spilvens te veidojas apakšā. Starp to slēpi un tevīm, ja. No priekša, ka vējš pūš, tad jebkurš lidos, var teikt. A, kā tev viņš naizmugurs, tad viņš tev tieši spiež uz leju. Tev ap pirksgaliem viņi jātur, ar augumu tev liekas, tu vienkārši guli. Bet tu ar augumu strādā, lidojot, ja? Tu strādā velts, tā kā Minhausens aiz matiem sevi. Turi to uz augšu, to slēpi. Tas garāks, ja tāds laba līmeņa slēps, tāds ir Charlotte. Ir bijis, ka gada laikā es viņai pa 4-5 komplektus dabūju mainīt, ka viņa tik strauja auga. Kombinzons nedar, zābak nedar, akal jaunus var vajag, ja? Nu, bet tie paliek arī nākošiem, tā kā mums tas, bet jauni jāpērk, ja? Un tas viss maksā vienu šitādu slēpi, nu, 400 eiro. Stiprinājumu 200 eiro, zābak 500 eiro. Nu, tas tur tūkstots, tā ir sanāk, pat vairāk. Vārdu rakstīt, Helēna. Jā. Nu, lai mēs te pēc cik tāds diezgan vienādas ir tāds slēpīts, tad mēs, aha, tu pēc treniņa neesi noslaucījis vai notīrījis slēpes. Ja te es zinu, kuram pieder tā slēpe, tad es varu prasīt, lai viss būtu kārtībā. Un ja nav noslaucījis? Nu, tad iet ārā un slauku pa jaunumu un taisa pietupiens. Nu, mēs esam tā ieviesuši, ja mums tur kaut kas nav pēc kārtības, tad ir pietupieni 10 vai 20, ja tas ir pēc nogrēkošanās kategorijas līmeņa. Re, kur visgarākā? Amerikā. Un tad, kad būs jālēc uz laiku, tad nebūs spēka katei? Lūdzu, tev būs ērti ar šitiem cimdiem? Vienīgā Latvijā. Jā. Tāda vieta, kur var trenēties šeit jaunieši. Un tā ir uz jūsu pašu instīvu, šī ir jūsu zemes. Jā, tā nu, tur sanāca. Es ilgus gadus tur staigāju uz vienu domi, otru domi, pilsētas Ogris un Ikšķils, un gudri runāju, un taisīju visādas sēdes, un prātoju tas gudrās galvas. Un tad iznāca, tur nedrīkst, nosprieda, kad izdomāja, ka te es varētu savā zemes gabalā. Bija jau, man jau tāpatās lika sodnaudas visu, un ka es esmu bez kaut kādiem tur saskaņojumiem savā mājā, es uztaisīju sporta bāzi. Sastājamies, izretojamies. Zinat, jā? Tad, kad es taisīju sacensības, pirmās jau es taisīju, kā no kluba, tās sacensības. Tad te bija tas toaletes un viss vajadzīgs un saskaņojumi. Un tāds, es saku, es savā zemē, bet nu, visu to vaigu un man te nāca visu un tā, lai pēdējo reizi. Tad man viens man pamācīja, viņš saka, taisīju pašvaldības sacensības. Nu, tā līdz šim mēs tagad taisam pašvaldības sacensības. Tad nevienam nekas neinteresē. Vai tev ir tur toaleti, vai tev ir kas, vai tad viss notiek. Nu, mums principā iznāk divreiz gadā, kad ir nu, pilsētas sporta svētki. Ir ziemas un ir vasaras. Un tad tā mēs te kuļamies. Kur tev šības ir? Kur mēs runājam pagājušā treniņā par sporta šībām? Botā. Kur mēs runājam? Ka būs? 10 pietupiem. Rusteniskais? Fiksi. Bet jūs cik gados sākāt? Zinu, kad 15 vai 14 gadi man bija.
Te bija 20 metrīgais ogrēbi un nākošais bija 50-nieks, tas bija pļaviņās. Sacensību veids – lēkšana no tramplīna. Vieta – pļaviņu trase. Mērķis – sporta biedrības Vārpa Kaus. Un tādī laikā jau tas lidojums bija daudz augstāks, tie 60 gadi, ja. Cik tālu lec, kā bija rekords? Nu, tur pārpas 60 lec. Tas bija Siguldas tramplīna, Klaukās, tur lielākais Latvijas tramplīns. Tur 67 bija rekords, nu 61, 62 tādī laikā lec. Nu, tad man interesanti jau iznāca. Man paņēma, kā teikt, jauniešu kandidātos izlasē, ja. Uz vienu treniņu nometni, nu, atceros, ka tagad vēl Tallinā bija. Nu, un tā nometni man, kā teikt, pavēra tās acis vispār, uz kuru pusi jālec, gandrīz vai tā. Līdz tam jau tu tikko tu noskaties no tiem lielākiem un mēģini atdarināt. Ja. Drosme, pašaizliedzība un meisterība. Tas viss rod savienojumu arī Zēnu grupā. Mēs bijām tādī laikā 70. Vēl gadi, 70. Gadu beigās, līdzīgi ar Igauņiem. Ja? Nu, un tad mums divas ziemas nebija sniega, nu, līdzīgi kā tagad. Ja? Mākslīgais bija viens, bet tas bija Siguldā. Un tā mums viss izbojāja, un treneris aizbrauca uz Murmansku, kas bija izlases treneris. Nu, un tā Latvijā viss tas pajuka. Tas bija kaut kāds 73. Gads. Siguldas tramplīna mākslīgais segums atļauj lidot arī vasarā. Kā ir Igauņiem šobrīd? Viņiem pārtraukums nav bijis. Savā laikā mums bija, cik es atceros, 12 vietās bija tramplīni. 12 pilsētās Latvijā. Tas bija, nu, priekš Latvijas tas bija daudz, ja, un protams, ar visu tas tā lielāko daļu uz entuziasmu. Nu, viņi neapstājās, ja, viņiem ir ļoti laba bāze. No viņiem ir pat pasaules kausā piedalījušies. Nu, mēs tik tālu neesam vēl. Sintētiku gribas izmēģināt katram lēcējam. Mūriņu, celīti paspied. Celīti, spied uz leju, lai mēs sēžam zemā. Galva augšā. Turi pati, turi uz visas pēdas. Šito vietu paregulē. Klubs atrodas Ogrie Krance Mielā viens, tur, kur es dzīvoju. Ja? Man kādreiz apakšā ir garažu bijusi, un te bija tāda saimniecīskā ēka. Ja? Tagad mums ir kluba ēka, ja? Kur mēs pārģēvamies, inventāru turam, un kādas sapulcītes te noturam, ja? Un pārunājam, un gatavojamies pirms sacensībām, viss smērējam un taisam. Cik bērni trenēs pie jums? Nu, mums ir apmēram kā 20 bērni. Mums jau Latvijai daudz, ja pat Ogrē nezinu, ka mums te ir tramplīns. Tramplīns mēs ar draugu divatā uzcēlām, ņēmamies te visu vasaru, ja, segumu vedu no Somijas. Tas man izmaksāja diezgan dārgi, ja, bet bez mākslīgā seguma, nu, tas nav nekas šinī laikā, ja, jo mums tās ziemas ir tādas, kā mēs zinām, ja, švakas un Tas mums ļoti daudz ko palīdzēja, to līmeni pacelt. Mums ir, nu, mēnesis pārtraukums. Gada laikā mums ir mēnesis pārtraukums. Visu pārējo gadu mēs lecam. Skrienam, lecam, mums ir divciņi kopā, ne tikai lekšana. Ja? Nu, un tad trenažieri sataisīti ar pa visu pa saviem līdzekļiem. Ja ceri ir par platu un par tā. Tu man no pusi ieskrējiem. Pungalīgi. Tuvāk jāpiebrauc. Nu, tu no pusi ieskrējiem. Nu, šajienas atvecēs. Tas notiek it kā pa kluba. Kluba līdzekļiem. Bet, nu, tas klubs jau, nu, mēs esam. Kas te mēs esam, ja? Vecāki piepalīdz, teiksim, nu, inventāri es pats esmu sagādājis. Visu to, kas mums ir te klubā inventārs, tas sagādāts ir. Bija uzrakstīt divus projektiņus, arī bija no lauka atbalsta dienesta. Ja? Tad mēs te dabojām 10 pāri, kā teikt, lecamās labas slēpes ar zābakiem un ķiverītes. Un pats es esmu pircis. Vēders, kājas. Un kāpēc iekrītot matracītu to var izdarīt?
Kājas taisnas! Izlecot kājām jau jābūt taisnām, nevis vabolītei. Savā laikā, kad es uzsāku šito, tad bija stingri labāk. Ja? Nu, tie kā viņi mums tie treknieki gadi saucās. Ja? Tad iz treknos gados es varēju to visu uzsākt pa saviem līdzekļiem. Tagad ir tāda stingri pagrūti. Ja? 8 gadu apakaļ pabeidz sporta akadēmiju, lai es varētu, teiksim, ar papīriem viss būt kārtībā. Gurnu iegriežam. Rociņus lidojam pozu. Aiziet rītīgi atstumiet. Jā, labi. Kamila. Jums nešķiet gadījumā tā, ka tomēr tajā brīdī, kad ir starptautiski panākumi, tajā brīdī tad pēkšņi parādās arī interesi valstī. Tieši tā, tad jau uz bildēšanos ir visi klāta uzreiz. Ja? Tad, kad bija tāda situācija, kad es gāju vēl studēju akadēmijā, tad mums bija tā kā ekskursija. Ja? No akadēmijas bija uz Olimpisko komiteju pie Rubļevska kunga. Taisni, Es visu tās lietas pa tiem trampolīnu vietām un meklēju un skraidīju gadiem, ja? Nu, un tad es viņam prasīju, ja, vai nevarētu uzrakstīt man kaut kādu ieteikumu. Nē, mēs nevaram neko uztaisīt. Es saku, nu, ko tu man darīji tādā gadījumā? Nu, tie viņu vārdi. Viņš vienkārši, viņš saka, nopērts kalnu un strādā. Nu, tad mēs apmēram redzam, kā mums tas atbalsts ir. Sportā. Ir kaut kāda tur sporta veida, ja? Tas nav, piemēram, lekšana nav tradicionālais sporta veids. Tā arī tur tāda runa gāja. Bet nu savā laikā tāds BMX arī nebija tradicionālais. Tagad, kad mums ir olimpiskais tur čempion divkārtējais, ja? Tad jā, mums vajag bāzes un tāpatās cilvēks cīnās tur vai nu kaut kāda iestāde palīdz, bet nu no valsts tur ļoti minimāla palīdzība. Nu, ir pašvaldība, jā. Tagad tur ar lielu kā teikt, lūkšanos, jā. Tad mums tur pagājuši gadi kaut kādu 1900 eiro kopsumā pa visu gadu, bet tad man katru reizi jāiet tur un jāraud ir, lai es aizbrauktu uz kādām sacensībām, lai es Šarlotu varētu aizvest, jā, tādām nopietnām sacensībām. Mūsu klubam vajadzēja slēpošanas savienībā kā biedriem būt. Pagāja kaut kādi 2 gadi mēs bijām, pagāja 2 gadi, mums jāmaksā biedri naudi. Es saku, no kā es maksāšu jums to biedri naudu? No bērniem? Nezinu. Mums ir, ot, rekur statūtos ir, katrai biedrībai jāmaksā biedri naudu. Nu, ot, maksājiet. Tagad iznāk tā, kad viņi kaut ko mums ieskaita, ja, tagad ir, būs trešais gads, ja kaut kādu 1400, nu kaut kur tā apmēram, līdz 2000 biedrība, tas ir slēpošanas savienība. Nu, kuri dabod no starptautiskās tur naudiņa, ja, viņa mums ieskaita. Tad mēs no tās ieskaitītās naudas, kas mums ko slēpošanas savienība, tad nomaksājām biedru naudu 350 eiro. Pārējais tas mums paliek, tad iznāk mums apmēram tā, es 5-6 cilvēks varu līdz Vācijai uz vienu treniņu nometni. Viss. Tas ir viss atbalsts, ko mēs saņemam. Kādēļ tāda situācija ir? Nu, kādēļ? Tāpēc, manuprāt, tas ir tādēļ, ka tur augšā sēž tāds funkcionāri, kam tas nemaz neinteresē. Es jau neesmu vienīgais. Kas tad viņas interesē tādā dēļ? Grūti pateikt, kas viņas interesē. Viņiem interesē alga, atcīm redzot savu algu saņemt. Es nezinu, man piemēram liekas, tādai slēpošanas savienībai. Nav mums nauda. Nav. Vienlaik viņi sēdēja biķerniekos tur, jā, es piekrītu, tur mazs kabūzīts, jā, tur viss. Tagad ir sporta lielā centrā, nu, tur viss skaisti, nu, tur es domāju, pa tādu viņi tur īrē, tur nopietni naudu jāmaksā ir, jā. Aizēj, kad gribi, naudas nav. Kad būs, nebūs. Tagad pa 2 gadi noņēmos, nomocījos. Detāli plānojums man te patās puskilometri no šitās vietas, trijiem trampolīniem.
skatu tornis ar liftu, nu tur tad detāli plānojam, bet nu vajadzēs no daudz kā atteikties. Tad sporta zāle atkrīt, sportisti mītni atkrīt, nu bez trampolīniem mēs galīgi nevar, ja? Tad es, nu, bīdīšu tālāk vismaz tos tālāk. Uz starptautisko federāciju, ja, uz to FIS aizrakstījām vēstuli. Nē, privāti no kluba mēs nesadarbojamies, mums vajag caur slēpošanas savienību. Nu, viņiem tur tā, nevienam neinteresē. Tagad es ar saviem detaļu plānojumiem aizgāju, parādīju, jā, nu, malats, baigi foršais džeks, tu esi, zinu. Bet, nu, mēs pretīm neesam strādā vesels, nu, apmēram tā. Atlicien galds iet uz leju, ja? Nav viņš taisnis. Viņš iet uz leju, un tev jādabon atliciens, un tā slēpīt jādabon virs tā horizonta, ja? Un tad viss būs kārtībā. Šito mums ir jāiemācās. Izstiepjamies tikai. Visi kārtībā, Robert. Jā, lai cik tas dīvaini arī nebūtu, uz šo sporta veidu mani atveda meita. Jā, nu jau tulītās būs 4 gadi, un es uz to visu tik ļoti pavilkos. Iegāju visā šajā sporta veidā ar visu sirdi un dvēseli. Pati sāku lekt. Un tā es arī izdomāju savu dzīvi saistīt tālāk ar šo sporta veidu. Bet jums, Margarita, sanāk arī ar vecākiem kontaktēties. Jā. Nu, kādas, teiksim, ir tās viņa prasības? Es nevaru sūdzēties par mūsu vecākiem. Visi ir pretim nākoši un nav tādi, kas tur nāk un dikti uztraucās par tiem bērniem. Ir bijuši tādi, kas atnāk, paskatās, mīja un dzēja, jūs manu puiku mīļo no šitā trešā stāva nometat nost. Un tad ātri savāds bērnu un aiziet. Nu, jā. Bet pārsvarā uzticās un par to ir liels prieks. Sākam ar kalniņa braukšanu, ar izjūtām, lai jūtās droši, stabili, lai ir līdzsvars. Pieciniec, tas ir mazais trampītis, tad kāpjam bišķiņu augstāk. Jūs tā stingri viņiem arī ar šīm soda sankcijām? Ir tā, kad ir jābūt respektam. Ja nav disciplīnas, ja nav respekta, tad nebūs arī bērnam tās koncentrēšanās un saprašanas par to, ka tas ir nopietni. Tas nav bērndārza līmenī, metīsim kūlenīšus un katrs dara, ko grib. Tas tomēr ir nopietnis sporta veids. Pie manas ir tā diezgan nopietni. Man, es saku, gribat darboties, darbosimies. Negribat, ja jūs gribat te bumbulēt un spēlēties, ja, tad labāk nenākiet. Ja. No tāda viedokļa bijis tā, ka es redzu, ja, kad nu, viņam negribas tur, jo mums viss tās stiepšanās un viss man vajadzīgs, lai viņš ir vispusīgi attīstīts. Ja. Tad iznāk tā, ka viņam jau tas bišķīt, ja, nu, varbūt liekas pa stingru teji, tā disciplīna, jo bez disciplīnas mēs nevaram. Ja, te tomēr jāuzmanās, ja, tev tur iet, tu ejam kalnam pāri. Ja. Otrs laižās lejā, tev jāskatās, jābūt viss lielai disciplīnai. Tur nav tā gadījumā, ka tā galvenā pretestība trenējoties tomēr pārvarēt bailes. Jā, tas ir viens no galvenajiem faktoriem, jā. Tas ir ekstrēms sporta veids, manā. Nu, tā viņi pieskaita ekstrēmiem sporta veidiem, jā. Bet, nu, katrā gadījumā, ja mēs salīdzinām, teiksim, tādu slalomā tramplīnu liekšanu, ja, traumu ziņā viņš stingri atpaliek no slaloma. Tie jau, kas uzskata, ka tas ir dikti bīstam un nē, mans bērns to nedarīs, tie jau nenāk uz treniņiem, ja. Bet, nu, teiksim, tīri labprātīgi viņi atnāk un skatās tās sacensības un brīnās, ja, kā, teiksim, tāds mats tur 5-6 gadi, ja, un 7 gadīgs. Lido pa gaisu, ja? Bet nu, nekad jau to mazo neliek uz lielā tramplīna. Vispirms viņam ir attiecīgi mazāks tas, tad, kad es redzu, ka viņš jau tam ir gatavs, ja? Tad mēs pamazām kāpjam uz nākošā. Tamdēļ jau ir vajadzīgi tie tramplīni vairāk, ja? lai tu varētu attīstīties. Vot bailes, ka tik kaut kas nenotiek. Ja? Nu, tas tad notikšana jau var, ja tu kaut ko nedarbojies, netrenējies uz šito te, ja tu pa ielu jau arī ej un kaut kas, ja tu, mēs te darbojamies, tas ir daudz lielāks procents, ka viņam uz ielas nenotiks nekas, tur paslīdēs, viņš mācēs ir nokrist, sagrupēties, viņš būs veiklāks vai tur roku pieliks, bet nu, tas traumas arī uz ielas nebūs tik daudz, ka viņš tādu sporta veidu nodarbojies.
Tu pa daudz, Ralfiņ, sagriezi, ja? Tu baidies uzbrauc. Robertam pirmais pa 15-nieku. Mums labākais Šarlote, ja, kas ir fiskausā piedalījusies, ir pie fisk punktiem ir tikusi. Cik Šarlote ir? Tagad ir 14. Nu, drīz būs, martā būs 15 gadi. Ja. Jo 12 gados viņi piedalījās jau sieviešu sacensībās, fiskausā un jau pie pirmiem punktiem bija. 3 gadus pēc kārtas, principā, notiek Grand Prix, tas ir Eiropas mērogā, ja, skolēna sacensības. Šarlote 3 gadus pēc kārtas ir bijis trīniekā. Vienu gadu novinēja un 2 gadus otrā bijusi ir. Ja. Alisa arī ļoti laba ir. Viņa jau pa 40 metri jaudz tramplīnu jau 8 gados un tur 38 metri lidoja. Tur bija ko paskatīties. Tad Šarlote varētu braukt arī uz olimpiādu? Jā, nu es tā ceru. Mums ir nākošu gadu pasaules čempionāts. Uz to mēs braucam, jo viņai tie gadi neļāva iepriekš braukt. Tagad no 15 gadiem nākošu gadu pasaules čempionātu uz turienu mēs, nu, viss kārtībā, tad mēs braucam uz pasaules čempionātu. Un tad nākošais ir olimpiāde. Aiz lēni. Man asam jābūt, asam. Pārliecinošana, nav pārliecības iešanā. Ašumam, hop! Jā, un uzreiz pārliecība. Uzreiz viņš strādā pavisam savādāk. Cik ilgi tu nodarbojies jau ar tramplīnu lēkšanu? Nu, drīz būs 10. Gads. Man labākie rezultāti ir... Nu, tā, cik es esmu aizlikusi, ir 85 metri. Tu dzīvo Patuogrē? Jā. Brauc uz skolu uz Rīgu. Jā. Tad no Rīgas tu brauc atpakaļ trenēties. Tas ir noteikti 3 reizes nedēļā. Jā, vēl 2 nedēļā dējas. Uz 2 nedēļā dējas? Jā. Nu nav slodzi. Ir, tas ir ļoti grūti, ja tev vēl ir daudz mājas darba, pieņemsim. Tagad man ir 8. klase, bet mēs jau tā kā pamazām sākam gatavoties tam 9. klases eksāmeniem. Un tas ir ļoti grūti, tur līdz naktī mācies, tad vilcienā no rīta guli, atpakaļ guli, un tad treniņi, un ļoti noguši no tā. Un kāds tev ir sekmes skolā? Man, nu, īstenībā tie ir labas. Bija aizbraukusi uz mēnesi uz Itāliju, uz treniņu nometni. Un tad bija ļoti grūti tā ieiet atpakaļ skolas ritmā, un visas atzīmes bija diezgan sliktas, bet tagad jau es esmu iegājis atpakaļ tajā ritmā, un viss ir kārtībā. Bet viss netīri, viss ar smiltiņu jūs esat tagad. Nu, es visu vairāk. Kriti? Jā, pēdējais. Nesasities? Jā. Cik ilgi jūs jau trenējaties izstāstīt? Šo sportu veidu? Es jau otro gadu. Es otru gadu. Es 5. gadu. Jā, jau. Un cik tev tagad ir? Man ir 11 gadi. Es par kursos pieteicos, un tad mamma vienu dienu zvanīja treneri, saka, vajadzēs distancenes un kaut ko, un tad viņa nobijās. Un viņa nezināja, ka es pats pieteicos. Aplaus, Roberta! Uzreiz no 5-nieku mudīgi uz 10-nieku un uz 15-nieku. Malas. Trešajā leķerā biju ļoti drosmīgs un centos jau vietu uz priekšu. Jā, tieši bija tā arī bija. Un pavisam cits leķiens bija. Un tad jau uzreiz tās izjūtas ir. Jā, pārliec. Bija ļoti foršas sajūtas. Kā tev gāja šodien ar tiem leķieniem izstāsti? Labi. Nu, kas neizdevās, kas izdevās? Neizdevās nostūrēt. Un kā tev šķiet, kas ir jāizdara, lai kļūtu par čempionu šajā sporta veidā? Smagi jātrenējas. Tu trenējies? Jā. Un tev neinteresē datoru un tādas lietas? Nē. Nē? Nu labi, skaidrs. Ralfs, cik tev ir gadu, Ralfs? 6. Kāpēc jūs neesat nolaidis rokas? Nu, tik daudz visādi pretestības, tik daudz sienas, birokrātiskas un viss visāds. Jūs vienalga turpināt. Jā, nu tā bija mana doma, mans mērķis atjaunot Latvijā to sportu veidu. Nu, tā es cīnos. Es jau spītīgs izrādās. Jiem dulis, kā daudz saka. Ja? Mēs esam nosprauduši sev mērķi, un lai mums būtu,
Nu, lai mēs tomēr, kā teikt, savu darbu augļus arī redzētu paši, ja? Un tas jau, kā trenerim, tas jau nav, kā teikt, tas ir lielākais gandarījums, ka tu redzi, ka tavs audzēknes ir tādā līmenī pasaules, ja? Tāpēc jau mēs te cīnāmies un darbojamies. Nav jau tā nauda, ja? Tas neatsver to, ko tu redzi. Kāds viņš ir bijis te 5 gadu apakaļ, jā, viņš knapi tur un tagad, kā viņš, nu, kā viņš lido, visu tā tehniku un tā gribēšana, tā pārvarēšana, ja, tas atsver visu.